Tava māte kādā intervijā atminējās šādu gadījumu, kad reizī mācījās teātra fakultātē un reiz ciemojās mūsu mājās kopā ar draugu un arī topošu aktrisi Agnesu Zeltiņu. Es viņām mēdzu šad tad pateikt priekšā kādu aktierisku sīkumiņu. Un ja Agnes ļoti nopietni klausījās, ko stāst, tad reizī darīja savas lietas un nemaz manī neklausījās. Tā jau viņa vienmēr pati, pati, pati. Kā tev ir, vai tev ir tas es pati? Iet cauri visai dzīvē? Nē, tu zini, dzīvē nē, bet tiek cauri darbā. Tur, tā kā es saku, es vairs neesmu sieviete, ne dzimums, es esmu tāds ono, ja tā var teikt. Un sevišķi tagad strādājot ar aktieriem, ne kā aktrisē, bet tieši strādājot režijā, ir tādas divas, jau Novosibirskā sākušās tādas divas interesantas sajūtas manī, kas man dod tādu spēku un stimulu un sajūtu, kad laikam tas ir tas ceļš caur aktieru profesiju, kuras esmu nonākusi, kas man interesē, kas man patīk, ka es redzu, ka aktieriem sanāk un tā mana sajūsma un tā deksme, man liekas, arī viņus tā kā atbrīvo. Un tā ir brīnišķīga, manuprāt, nu es ceru, ka arī viņi tā domā, protams, brīnišķīga kopsadarbība, kad darbs kļūst viegls un interesants un uzjautrinošs un sirsnīgs un tā tālāk un tā joprojām. Tas es laikam iestājās tajā brīdī, ka man ir skaidra mana ideja un skaidra tā vīzija un skaidrs, ko es gribu redzēt vai ko es gribu sajūt. Un tad es uz to eju, bet aktieris jau, tā kā es pati tā esmu, ir ārkārtīgi svarīgi, nu, tā kā izzināt katra cilvēka to, varbūt kompleksu arī, varbūt vajadzību vienam ar vienu runāt stingri, ar otru kā maigi, ja, katru vērt vaļā, un tas darbs ar viņiem, tas ir priekš manis tāds sajūsminošs un gandarījuma pilns. Es vispār neesmu izjutusi, ka ir kaut kāda konkurence. Nu, parādi, kuras sievieti nedzird to, ko viņa grib dzirdēt. Paistīt. Vai ne? Viņa nāca, un mēs nezinām, kas viņai pa izrādi, pēc tā, kā viņa mazgāja draugs, varēja pateikt, kā spaloma. Pēc būtības man interesē tikai mīlestība. Es vispār neesmu izjutusi, ka ir kaut kāda konkurence. Nu, parādi, kuras sievieti nedzird to, ko viņa grib dzirdēt. Paistīt. Vai ne?